Nu, sirds droši vien pilna, sirds pukst straujāk, iespējams, kā vakar no rīta, šodien liela diena, jūs prezentējat jauno albumu atkal. Jā, un tas būtu mazākais. Mēs prezentējam Reiņa ienākšanu. Jēzus. Jā, 33 gadi kopš mums ir šis brīnums pasaulē. Daudz laimes dzimšanas dienā, Reiņa. Daudz laimes. Jā, tieši 33. Ak, tu Dievs! Ak, tu Dievs! Mēs ar to krēslu, man trīs reizes boju. Pilns studijā večiem, man tiešām viss tas pilnīgā mierā sēžam. Kā reiz gribēju jautāt, vai tev ir kāda ļoti kvēla vēlēšanās, bet jā, tu pasteidzies. Jā, lai mani šobrīd 33 reizes kāds uzmestā. 33 vīrieši. Jā, ganīgi, dāmas 24 dēļi. Jā, vēlums vienādi. Nu jā, jā. Sportiski. 33-nīši. Atlētiski. Ja savējie met nav jau tik interesanti, kā jau sveši met. Nu mēs tur vispār kopumā forši, tā kā... Nu jā. Lai izdodas. Bet nu... Esiet piesardzīgi. Jā, bet nu metīsi šovakar. Šovakar ir jāizdara dažas ļoti nopietnas lietas, jānokoncentrējas svētku mini-koncertam un albumu palaišanas svinībām, bet pēc tam, nu, saprot, tie ceļi jau, kā saka, viņi jau ir neizdibināmi. Un uz jūsu ceļiem būs atrāk. Ceļiem. Jā, uz ceļiem novērams apmetojums. Jūs jau no agra rīta jau darbojaties un šivarēties šorīt. Jūs bijāt arī televīzijā. Jā, stāstījāt par vakaru, bet liela daļa iespējams ir palaidus garām. Un mēs gribam saprast, nu, cik liela pašiem jums tā jušana ir par to, kas tieši šovakar notiks. Trīs gadi pagājuši jauns albumu. Jušana ir ļoti liela un ļoti pamatota, jo būs pēc trīs gadu pauzes, viens kārtīgs, atpakaļ atnāciens. Jā. Pēc trīs gadu pauzes un tāds neliels koncentrēts šiverēšanās ir albums. Jā. Jo pauzes laikā jau pa īsti pauze, tad jau neko nevar izdarīt. Pauzīt pagāja un pārbeidzās, un tad mēs tagad esam kaut kādā jaunā. Un tā sajūta ir tāda, ka nav tādas vienkārši drupačiņas saslaucītas, kas kaut kur bija sakrājušās zem sedziņas, bet ir vienkārši viens tāds jauns, pilnīgi tāds ļoti veselīgs un spīdīgs kukulītis izcepts. Nu, ir tāds sajūta, ka ir tāds viens sasaudīt labs albumiņš sanācis. Es domāju, mēs varam katrs arī tā pietiekam objektīvu par to tās priest, jo mēs esam visu dziesmu autori, visi mēs trīs, un līdz ar to katrs mēs dziesmā esam kaut ko ielikuši, bet katrs mēs esam arī ļāvuši pārējiem izpausties. Līdz ar to mēs tā esam iekšā, bet redzam arī no malas, un tiešām ir sajūta, ka tas ir viens labs darbiņš. Bet radīšanas procesā bija tie brīži tādi, nu, ka nu, labi, nu, šis tev, bet pēc tam tad nākamajā dziesmā, nu, tad es vairāk. Nu, tā kompromisa būšana. Nu, ar to arī zīmīgs šis albums, ka kaut kā visi tās ambīcijas, viņas tā kā palikās malā, un mēs ļoti izbaudījām to, ka katrs tomēr ieliek to savu bez pretenzijas uz to, ka tagad viņajais būs svarīgāks par to, ko cits ir izdarījis. Un tas ir kā tāds ļoti loģisks rezultāts šai pauzei, par kur Reinis runāja, ka tas bija tas brīdis, kurā mēs tiešām arī katrs tās savas ambīcijas izkultivējām un izbaudījām un pārbaudījām, sapratām, kas tajā ir forši, kas atkal ir tas, kas pietrūkst, kāpēc mēs esam atpakaļ. Mēs esam atpakaļ kopā tieši tāpēc, ka šeit ir tā mijiedarbība, un tā nav iespējama nevienam no mums atsevišķi. Un tāpēc jau ir tā lielā vilkme, un tāpēc arī šeit vairs nav nekādas cīņas, bet te mēs izbaudam to, ka tieši šādā kombinācijā ir iespējams tikai šāds rezultāts, jā. Un kā atšķirās tie instrumenti, kas ir pirms trīs gadiem ar iepriekšējā albumu un šie instrumenti? Nu, mēs esam izkūkojuši prātu mazliet, tomēr tuvojoties sev. Gadi nāks, tas jau nav nekāds joks. Tas bija trīs. Gudrāk mēs neesam palikuši, es domāju. Nu, tas bija tāds nobriedušāks albums.
Mēs esam atbrieduši atpakaļ. Jā, šajā ir tāda jauna klīga deksme. Teiksim tā. Nu, tā ir fūma. Jā, tieši tā viss uzvalkas. Mēs esam nolikuši nost. Jā, zin, sākās teikt, ka baznīca ir aizslēgta. Kā tajā filmā ar Brad Pitt, ne? Abieš. Jā, par to batonu. Batons. Ah, okay. Jā. Var sakot, tas viss ir batons. Jā, nu noklausamies dziesmu. Aiziet. Jā, lai notiek, tas ir otra dziesma, ko mēs nekautrējamies pasniegt uz šīs paplātes, kuru sauc Atkala. Jā, albums arī būs paplātes formātā, tā kā pieprasiet pārtikas veikalos. Nebrīnīšos, jo vakarā cilvēks sagaidīs tiešām uz paplātes kukulītes, sveika redzīts kukulīti. Otrs singls, tātad dienas nakti sakari. Jā. Jā, un kas interesanti ar šīs dziesmas vārdiem, albumā ir sastopamas divas dziesmas, pilnīgi divas dažādas dziesmas. Oho. Un šī ir pirmā no šīm divām dziesmām. Ja tas skatās no otrās puses. Klausāmies. Instrumenti, dāmas un kungi, šeit rādies VH. Reinis Rajāns, kurš tu ir dzimšanas dienu šodien. Hip hip urā. Jānis Šepkevits un Gads Zaķis. Un Reinis arī ļoti braši dzied šajā dziesmā dzirdēs. Vispār albumā Reinis Rajāns daudz dzied. Un dušīgi bungā. Un dušīgi bungā. Un Gads dušīgi dancā. Klausāmies. Thank you.
Big enerģisks rīta šovs. Jā, lieldien šodien, miļa draugi, instrumenti izdod jaunu albumu atkal. 3 gadu pārtraukumu un prezentācijas pasākums mākslas centrā Zuzē un dažas biļetes vēl ir. Biļešu servisa kasēs meklējot rokā, jo arī dziesmai skanot saņēmām vairāk ziņas un klausītāji jautā pēc papildu koncertiem, kad būs vai tūris tuvākās, kad jūs varēsit dzīvē. Sākumā koncerts un pēc tam par papildu koncertiem. Okay, bet tuvākie plāni. Vīzija par koncertu veidojas, šķiet tādi būs vasarā, bet šobrīd mēs koncentrējamies uz šo brīdi, kas ir tāds, ir jāieliek šis, jāiesprauš karodziņš, un tas notiek šo dienu atkal sapņu fabrikas bijušajā ēkā, kur notika mūsu paša pirmā albuma atklāšana, un šobrīd, kad tur jau top mākslas centrs uz EU, mēs kaut kā, jā, likās ļoti svarīgi arī kaut kā atgriezties tur, jo zināmā mērā mēs atgriežamies pie tās pirmatnējās sajūtas, kas bija pašā pirmajā instrumenta albumā, arī ar to, ka tur ir mūzika latviešu valodā. Viss teikuma beigas, jā. Nu, tas par to briedumu un atbriedumu atpakaļ. Albuma vizuālais noformējums. James Cole. Jā, wow. Es esmu ārkārtīgi iepriecināts par šo neticamo likteņa pavērsienu, kurš uzrunājo džēmu izrādījās arī viņai bija ļoti patīkams izaicinājums, un kā viņa teica, ka kaut kā ar to domu par mūziku, par to, ka māksla varētu tapt mūzikas iesvērstīta, viņai atver kaut kādu pilnīgi jaunas slūžas viņas radošajā darbībā, un Džemai būs izstāde nākamgad, kas ir radusies tieši no mūzikas sākotnēji, no šī mūsu dziesmām, pēc tam jau pašas savā jau orbītā un plūsmā. Un tāpēc nu, liels prieks, un tas arī ir milzīgs gods, ja tiešām šādu leģendāru un tiešām vārdos grūti pat aprakstīt to pietāti, ar kādu mēs skatāmies uz Džemas paveikto ne tikai glezniecībā, bet vispār kā mākslas personībai, kā kultūras figūrai. Tad tiešām mums ir liels prieks būt, ka mēs esam trāpījušies mazliet ceļā šai skaistajai kustībai, šiem viļņiem, ko Džem ir visu mūžu garumā raidījusi un turpina raidīt. Savas 93 gados tas ir vienkārši apbrīnojami. Un albumu mēs visi pārējie, kas šokar varbūt nebūsim klāt, kad varēsim aptaustīt un iegūt savā rīcībā? Rīt. No rītdienas. No, varbūt pat no pusnakts elektroniskajās platformās. Spotify. Spotify, jā, un iTunes, laikam, jā, un jā, no rītdienas jau tas ir pavisam arī vinila plates formātā, un arī, jo tur, protams, vinila plate arī šos James Holmes mākslas darbus, tu var izjust pavisam savādāk, arī vinila plate no kompaktiski atšķirs ar to, ka tur arī tehniskas dzeres atšķirības ir, bet tā. Nu jā, domā, digitāls. Bet atšķirs arī tas, ka vinila plate ir 6 James mākslas darbi, kas ir tapuši saistībā ar šo mūziku, un kurus cilvēks var arī Tu nesaki priekšā. Nesaki priekšā, bet te ir, nu, atsevišķi paldies. Tās ir reprodukcijas. Tie nav orģināli, ar to reikinieties. Tas nebūs tā, ka jums būs. Nu, vispār, bet nu cilvēks ir savu vecāku reprodukciju. Mēs visi esam reprodukcijas. Nekas nav orģināls. Tieši tā. Nepārdzīvojam. Labi, nu tad šovakar tiekamies uz EU mākslas centrā uz albuma atkal prezentāciju. Un uz Reiņas Ejana dzimšanas dienu. Atkalāšana. Albuma atkalāšana, teiksim tā. Atkalāšana, un vēl jau īstenībā jāpiemina arī video. Ir jauns video. Jā, es ceru, ka klausītājiem patika video, ko viņi tikko dzirdēja. To bija veidojis Uģis Olte, mūsu ģeniālais līdzbiedrs un domu biedrs. Rudais Lapsēns. Īpaši sveicien viņam. Viņš ir arī iepriekšējā
Video klipa visi par daudz autors, un visticamāk arī visu nākamo 1000 klipu autors, jo mūsu sadarbība ir izturība, nebūs viegli. Jā, sveiciens arī Mārim Lagzdiņam, kurš... Nu, kuram izturība tiešām nāk. Kurš visu nakti krāsoja šo klipu. Lai jūs, miļa radio skatītāji, varētu to visu klausīties un... Oi, mums prieks, ka jūs esat atpakaļ. Paldies, un, arī par jums prieks. Un mēs pavisam noteikti tad tiekamies... Atspratāts kādā no jūsu koncertiem. Tieši tā mums jau šauka ar instrumentu. Visi par daudz ar to arī noslēdzam. Reinis Ejāns daudz labi zišanas dienā. Jā, nesiet dāvaniņas. Teikamies vakarā. Atzats. Čau. Čau. Čau.